Ja jūs šaubāties veikt tīrīšanu vai nē, es noteikti iesaku uzvarēt bailes un to izdarīt. Tas ļoti maina dzīvi, tas ļoti pātrina iešanu izaugsmē un pietuvošanos savai patiesajai būtībai, savas dvēseles patiesajai būtībai. Ja jūsu enerģetiskajā laukā ir astrāļi, nelabvēlīgas būtnes, ir brīži, kad jūsu dzīves auto vada viņa nevis jūs paši. Jūs neesat pie stūris. Ir daudz grūtāk sasniegt mērķus, ir draudzu grūtāk būt savā spēkā un saskaņā ar sevi. Man ļoti pamainījās dzīve pēc tīrīšanas. Arī dažādas redzamas lietas. Pirms tam man bieži bija, kad vairākas reizes dienā man pirkstu galva palika balta un nejūtīgi uz vairākām minūtēm. Pēc tīrīšanas nekas tās nav bijis. Man pirms tam bija liels sirds problēmas un ārsts teica, ka man jādzer zāles, jo savādāk var būt infarkts. Pēc tīrīšanas mana sirds vairs nespiež, viņa pulks daudz mierīgāk, daudz ritmiskāk. Lai cik divai nelgtos, es esmu palikusi arī lokanāka. Un es tiešām jūtu, ka es daudz vairāk vādu savu dzīvi. Man ir daudz vieglāk būt savā pēkā. Tādēļ es iesaku visiem, kuri vēl baidās, nebaidieties. Tas palīdzēs tikt arī vaļā no dažādām atkarībām, alkoholismu, smēķēšanas un dažādām lietām, kas jums dzīvē traucē būt veseliem, stipriem un pārliecinātiem. Nebaidieties, izdariet un Vlads un Vera var ļoti palīdzēt šajā jautājumā. Uzticēties viņiem.